Anna un Gulzītas darbā. Paldies visiem, kas atnāca, atpazījās. Pavadīja pēdējā gaitā Andreja. Un turpinājums atvadu mielas Aizkrauklē, Ziemeļielā 3. Vai tu otrādi viņus jāliek, ja? Nē, visu otrādi. Izvarķēru šito. Vai tad es ievaru otrādi? Šito izvarķēru. Tā. Jūs man bijāt ļoti mīļas Labi, paldies, ņemšu vērā. Es jau neesmu kādās iespīdās. Paldies, palabi. Sabā mēs kalbēs, ka tu...
Labi viņam te būs pie Daugavas. Oh, cik skaisti. Domas skaisti tās kļavas un ozoliem. Jā, tur smuku vietiņu. Baltās milšu kalniņā. Klusa, mierā. Tētim, visas tētim lūdzu piedošu. Thank you.